tas, kas man piesaistīja, tas, ka es varu mācīties tad, kad es gribu. Kad es gribu, es varu naktī mācīties, es varu mācīties brīvdienās. Man ir ļoti, nu, man patīk tas patstāvīgais tālmācības kurs. Ļoti noderīgi arī bija šie praktiskie uzdevumi, kas arī notiek e-vidē, ka tev nav jāiet un uz skolu jāierodās, kad ir ļoti reti, ka tas ir tas, kas mani uzrunāja, ka es to varu apvienot. Koledža noteikti būs noderīga tiem, kas vēlas iegūt zināšanas, tie, kas vēlas to, ko māca grāmata, dabūt to visu praksē. Tiem, kuriem nav laika, kas saka, ka viņiem nav laika, jo, ja grib laika, vienmēr var atrast, kuriem ir svarīgs šis laiks. Un gan ātri, man liekas, arī var iegūt tie 2,5 gadi, ka tu var iegūt jau tik daudz zināšanas ar praksi. Studiju laikā man pieteicās trešais bērniņš. Kā rezultātā studiju laikā tikai praksē gāju, bet es domāju, tas viss ir priekšā un noteikti to izmantošu, jo studijas man pavēra atkal iedvesmu. Tik daudz nedomāt par risku un sākt darboties un uzsākt uzņēmējdarbību. Tā ir varbūt ne tik skaļi kā uzņēmējdarbība, bet saimnieciskā darbība, es varētu pārfrāzēt. Es esmu izveidojis savu kleitu nomu. Nebaidos riskēt un ļauju arī citām dāmām pucēties skaistās kleitās, netērējot lielas naudas līdzekļus. Tas nebija viegli. Noteikti tas nebija viegli, tas bija diezgan izaicinoši. Brīdis likās, ka varbūt vajag tomēr mest, bet tu saproti, kas tev tam ir galā gaida, ka tu to iegūsi un tu to dari priekš sevis. Ka tikai priekš sevis tu to dari un ja es to daru priekš sevis, tad viss izdosies. Dari, ko tu mīli un tu nedomā, ka tas ir darbs. Ja tu darīsi to, ko tu mīli, tad arī viss arī sanāks.